Fricis un Elza palīdz piepildīt smago automašīnu, lai uz Černihivas reģionālo bērnu slimnīcu nogādātu dažādas iekārtas, operāciju galdus, ultrasonogrāfus, sirds ritma monitorus. Kravā ir arī milzu kluči, kas domāti rotai laukuma ierīkošanai. Klučus ražo uzņēmums, kuru pārstāv viņa tētis. Kad viņš kopā ar citiem fonda uzņēmējiem ieram pārstāvjiem viesojās šajā slimnīcā, uzreiz tapa skaidrs, ko tieši vajag. Lai kādas situācijas bērniem prieks ir jādāvā, un tad šī te iekšējā rotaļu laukuma iekārtošana, to tad iglū burtiski dažu minūšu laikā pieņēma lēmumu, ka grib piedalīties šīs kravas veidošanā. Mēs šovasar palīdzēsim atjaunot operāciju bloku jaundzimušajiem šajā slimnīcā, tā kā mēs ļoti labi zinām pilnīgi precīzi, kur nonāk šīs iekārtas un kādā veidā tās palīdzēs. Medicīnas iekārtas jaundzimušo elpināšanai ziedojušas vairākas Latvijas slimnīcas, arī Stradiņi. Viņiem nav svēts nekas, ne bērnu slimnīcas, ne bērnu dzīvības, ne jauni, ne veci cilvēki, nekas. Un līdz ar to mums ir jābūt vienotākiem kā jebkad. Daudzas pasaules valstis šodien turpina palīdzēt vakar sagrautajai bērnu slimnīcai Kijivā. Latvijas veselības ministrs sazinājies ar savu kolēģi Ukrainā un saņemti ļoti konkrēti pieprasījumi. Tik saņemt ceraks arī par medikamentu, kas ir nepieciešami, un mēs tuvākā laikā arī gatavosim un sūtīsim. Nevainīgi bērni Kijeva ļoti tālu no karas darbības. Nu, tad tur nav frontlīna tur. Beidzot, visi pasauli vajag pateikt stop. Portālā Ziedot.lv sagrauto slimnīcu var atbalstīt ar savu ziedojumu. Atsaucība ir liela un ziedotā summa aug ar katru minūti. Pēc ziņas, kad Krievi ir uzbrukuši smagi slimiem bērniem gultiņās iemetuši savu nāvējošo raķeti, manuprāt, bija šoks visai pasaulē. Un man emocionāli liekas, ka mēs esam zaudējuši karu Krievijai, jo Krievi iet uz priekšu nesodīti ar savām deklarācijām, bērntiesīm konvencijām. Raķetes nevar apturēt. Raķetes var apturēt gaisa aizsardzības sistēmu jeb vairogs, kas sargātu no uzlidojumiem. Pēc vakardienas brutālajiem uzbrukumiem to pieprasa ik viens ukrainis. Šis vēlreiz apliecina, ka mums ir jāsargā mūsu debesis, un tas ir lēmums, ko NATO samitam Vašingtonā ir jāpieņem tūlīt. Mums ir jānosedz Ukraina ar gaisa aizsardzības sistēmu, un visiem partneriem pie tā ir jāstrādā. Fricim un Elzai ir krekliņi Ukrainas karoga krāsās, taču karogs redzams vien tad, kad viņi abi ir kopā. Tieši tā kopā mēs esam aicināti būt blakus Ukrainai. Aiki Inciņš Graudiņš, Latvijas televīzija.